Re! Viss ēters ir te! Pieaugot drošības iestāžu bažām, kā pareizticīgās baznīcas Maskavas patriarhāts mēģinās likvidēt Latvijas pareizticīgās baznīcas neatkarību un pastāvību, valsts prezidents Egils Levits rosina likuma grozījumus, ka Latvijas pareizticīgā baznīca ir autokefāla. Tas nozīmē pilnīgi patstāvīgi un neatkarīgi no jebkādas ārpus Latvijas esošas baznīcas varas. Likuma projekts jau šonedēļ varētu tikt pieņemts steidzamā kārtā. Plašāk Iļas Koziņa sižetā. Tieši mēnesi pēc kara sākuma Ukrainā 24. martā Krievijas pareizticīgās baznīcas Maskavas patriarhāts izveidoja pārvaldi eparhiju lietās, kuras atrodas tuvējā pierobežā. Latvijas drošības iestādes tajā ir saskatījušas risku, ka Krievijas pareizticīgās baznīcas vadība, kura atbalsta Krievijas iebrukumu Ukrainā, esot iecerējusi likvidēt Latvijas pareizticīgās baznīcas patstāvību un neatkarību. Tas var iespaidot Latvijas nacionālo drošību. Likuma projekta anotācijā, kura mērķis ir stiprināt Latvijas pareizticīgās baznīcas neatkarību. Ar šiem likuma grozījumiem, kas tagad ir iesniegts Saeimā, Latvijas valsts atzīs, ka Latvijas pareizticīgā baznīca ir pilnīgi patstāvīga un neatkarīga, jeb autokefāla, un tā nav atkarīga ne no vienas citas ārpus Latvijas esošas baznīcas varas. Likumam stājoties spēkā, tiks izslēgta jebkāda Maskavas patriārha ietekme vai vara pār mūsu pareizticīgo baznīcu. Ja līdz šim Latvijas pareizticīgajai baznīcai bija jāsaskaņo izmaiņas baznīcas vadībā ar Maskavas patriarhātu, tad pēc šī likuma stāšanās spēkā tas vairs nebūs jādara. Bet par izmaiņām būs jāinformē valsts prezidenta kancelēja. Latvijas pareizticīgajā baznīcā norādīja, ka situācija komentēs tikai pēc likuma pieņemšanas. Cik tālu baznīca tika iesaistīta likuma projekta izstrādē, nav skaidrs. Prezidents Levits teica, ka baznīca esot informēta. Savukārt tieslietu ministrs Jānis Bordāns uz jautājumu, vai tika prasīts baznīcas viedoklis, atbildēja šādi. Šis ir Latvijas valsts patstāvīgs neatkarīgs lēmums, un likumus Latvijas valsts pieņem patstāvīgi, izejot no saviem drošības apsvērumiem un balstoties tajos. Tieslietu ministrijā ir pārliecināta, ka likuma projekts nepārkāpj valsts un baznīcas nošķiršanas principu. Tam piekrīt arī zvērināts advokāts Lauris Liepa. Valsts prezidenta piedāvājums attiecās nevis uz šo kanonisko tiesību jomu, nevis uz baznīcas iekšējiem rituāliem vai katra cilvēka ticības brīvību, bet valsts prezidenta priekšlikums attiecās uz strukturāliem jautājumiem, uz to, kā reliģiskā organizācija tiek reģistrēta noteiktā valstī Latvijā. Latvijas Universitātes teoloģijas fakultātes zinātniskais asistents Nikita Andrejevs norāda, ka Latvijas valsts var pasludināt baznīcu par neatkarīgu, taču arī šajā gadījumā saskaņā ar pareizticīgo teoloģiju ir jāpanāk, ka kādas citas valsts pareizticīgā baznīca atzīsta Latvijas pareizticīgās baznīcas neatkarību. Piemēram, kā Konstantinopoles patriarhāts atzina Ukrainas pareizticīgās baznīcas neatkarību no Krievijas pareizticīgās baznīcas. Kā Latvijas valsts, mēs nevaram tādus lēmumus pieņemt par to baznīcu. Mēs varam ieteikt viņiem kaut ko, mēs varam viņus rosināt kaut ko darīt, mēs varam runāt ar viņiem, bet mēs nevaram mainīt, Latvijas valsts nevar baznīcas kanoniskās tiesības mainīt. Kā Latvijas televīzijai norādīja Saeimas jaunās vienotības frakcijas priekšsēdētājs Ainars Latkovskis, likuma projektu varētu pieņemt jau šonedēļ. Ilja Koziņs, Jevgēnija Kopalova, Ivans Milovs, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.